6, 5, 4, 3, 2, 1. Bet Ventspilī ne mazāk spoži darbojās Sams Buškvits ar Kristapu Purni. 10. vieta šonedēļ. Aigars Vitols nočieba bumbu Angļiem, reiz pāri laukumam, un Ventiņu kapteins triec bumbu grozā no augšas. Ilmāra Bergmaņa dribls ir acīm netverams, un to uz savas ādas izbaudīja Jānis Blūms. Ar vairākām mājaņu kustībām izmantojot aizsegu, Ilmārs samulcinājis konto saspēles vadītāju un komandas bagāžai pievienoja vēl 2 punktus. Trojs Ostlērs, skonto komandas centrs, 2,8 m garš, un tomēr Raimonda Lekus rokās atcitas arī šādu torņu metieni. Pašā Buku Barona mača galotnē atbildību saviem pleciem uzņemas no Ventspils izērētais Renārs Zeltiņš un ar akrobātu cienīgu paņēmienu 2 punkti Buku grozā. Ventspilnieks Zviedrs apspēlē kāpa no tīm. Piespēle, piespēle, piespēle un Mārtiņš Kirmans no augšas. Pāvēlam Veselovam ir tikai 18 gadu, tomēr tas viņam netraucēja lieliski tikt galā ar pieredzējušajiem Udi Lasmani un Aigaru Bernātu. Udis Vītiņš pat gala līniju tiek garām Jāni Blūmam un nenobīstas pat no cilvēka gaisa. Udis Vītiņš 3. vieta. Liepājs un Buks spēles pēdējās sekundes. Bumba nonāk pie Artura Štālberga un viņš to triec grozā no augšas. Pirmajā vietā tas jau robežojas ar fantastiku. Metu pirms savas soda līnijas Robs Pater Nostro atsperas met un bumba ticiet vainai, bet atrod ceļu grozā. Tas ir tālākais metiens basketbola apskata 5 gadu vēsturē un tā autors Robs Pater Nostro no Birmingham's Bullets.